Lapas dzeltenas un lapas tumšie sārtas. Un atkal velns parāvis ir uz zemes un nezinu, ko ar tām iesākt. Tiekam skaidrībā, ko dariet ar nokritušām lapām. Dabas speciālisti iesaka grābt un novākt lapas pēc principa 50 uz 50. Pusi savākt, pusi atstāt uz zemes. Pa ziemu tās sadalīsies, ja būs atstātas tik biezā kārtā, cik nokritušas. Sagrābtas lapas var nolikt zem kokiem vai atstāt kādu lapu kaudzi, lai ziemu turp varētu pavadīt eži. Kur lapas noteikti nav jāatstāj? Uz ceļiem, veloceliņiem, trotuāriem un gājēju taciņām, jo lietu tas padara zemi slidenu. Spied patīk, ja tev gadījās paslīdēt uz tāda ceļa. Nav jāvet savāktas lapas izbērt citur, piemēram uz mežu. Vide var degradēties, bet invazīvās sugas izplatīties tālāk. Izņēmums ir speciāli bioatkritumu poligoni, kurus rudenī organizē pašvaldības. Daudzās vietās no oktobra vidus, bet Rīgā no 2. Novembra. Lapus tur vedam maisos, pēc tam izberam un maisus ņemam līdzi. Vēl pāris nosacījumi. Lapām nevar būt citu atkritumu piemaisījumi. Maisus nedrīkst atvest un vienkārši atstāt. Tāpat kā nedrīkst vest uz lapu pieņemšanas punktiem būvgružus, mēbeles, nolietoto sadzīves tehniku. Lapas var kompostēt, mulčēt, pagatavot lapu humusu. Piepildi gružu maisu, sametrini, aizsien un pārdru dažus caurumus, lai iekšā iekļūst gaiss. Pēc pusgada vai gada daba izdarīs savu. Šāds humus var paskābināt augsni un saglabāt mitrumu zemē. Un kā būtu ar lapu un zaru dedzināšanu? Dabas eksperti saka nē, jo lapu kaudzēs jau var iedzīvoties dažādas dzīves radības, un dedzināšana izraisa gaisa piesārņojumu. Ko diktē likums? Atkarīgs no pašvaldības. Tās pašas nosaka, ko, cik lielā daudzumā un kad var dedzināt. Vai nedrīkst, kā ir Rīgā vai Daugavpilī. Ja tavā pašvaldībā tas tomēr ir atļauts, atceries, ka dūmi nedrīkst traucēt taviem kaimiņiem. Un pirms iekurt vēlreiz pārliecinies, vai tiešām dedzināšanas noteikumi tavā pilsētā vai ciemā ir atļauta. Vienkārši ieguglējot.